Także bankietny repertuar. Это вообще. Grupas Double Face Teals jaunais studijas albums būšot filozofiskāks nekā iepriekšējie divi ieraksti. Tā par gaidāmo albumu, kas klajā varētu nākt jau pavasarī, saka apvienības solists Marka. Kopējā koncepcija ir par, teiksim, albumam, nu, par teiksim, kontrastiem, par melno un balto, piemēram, kā konkrēti dziesmā tu neesi viens tāds, par labo un slikto. Un tas viss ir albumā apspēlēts un salīdzināts. Jā. Teiksim, tur vairāk aizskarts ir filozofiskas tēmas, atšķirībā no iepriekšējiem albumiem, kur bija dziesma par kefīru, nu viss ir skaidrs, jā, uz pohām vislabāk palīdz kefīrs un tā tālāk. Jā, vai kaut kas cits, Viktor, palīdz uz pohām? Kefīrs, jā. Kefīrs viennozīmīgi. Saļāngari arī. Tā kā tajāt mēs esam tā jau vairāk aizgājuši filozofiskos terminos, tēmās un teiksim, izlasot ne tikai noklausoties dziesmu, bet izlasot dziesmas tekstu, tā jau principā definējās un es domāju, ir jau kaut kāda dzeja savā būtībā. Iepazīstinot ar grupas jauno sastāvu, Marka jokojot saka, ka bas-ģitārists Viktors Maslovs grupā nonāca savu pazīšanos. Viņš ir pablatņiks. Pablatu iekļuvu grupa, jā. Kā vajag. Tik viegli cauri nav ticis ģitārists Reinis Straume, kurš kļuva par vienu no divkosīgiem zušiem, uzvarot konkursā savukārt godpilno vietu pie bungām ieņēmis Ronalds Brieškāns. Līdz ar dalībnieku maiņu mainījies ir arī grupas skanējums, par ko interesanti var pārliecināties, noklausoties singlus Vientulību un Tu neesi viens, kas būs iekļauta gaidāmajā ierakstā. It kā albuma bāze nokomplektē, tās ir 12 dziesmas, bet jau radošais process mums nestāv uz vietas un mums ir vēl viena dziesma radusies un tāds diezgan stiprs kontrasts. Dziesma tāda akustiska, diezgan pamatīga akustiska un ar instrumentiem, ar kuriem mēs līdz šim vēl neesam spēlējušies. Dziesma tāda, tā teikt, maigām dvēselēm. Jā, tā kā viss albums nebūs baigā dzelzī kalts. Konceptuāli šitais trešais albums ir pavisam kas cits, pavisam kas savādāks. Tas ir, teiksim, es zinu, ka lielākā daļa veco fanu, kuri pulcējās zilie vaļi un viss tam līdzīgs, tas, protams, ir forši, bet varbūt tās viņi pazudīs. Nu, viņiem varbūt tās nepatiks tur smagais gals un tam līdzīgi. Jā, bet mēs ceram uz to, kad viena fana vietā, ka mums būs divi vai trīs jauni, kuriem... Jā, rock true, čaļ, jā. Runājot par nākotnes plāniem, grupa ir apņēmības pilna ar jauno materiālu, iekarot klausītāju simpātijas ne tikai Latvijā, bet apliecināt sevi arī ārzemēs. Mūsu plāns ir iekarot šito te sākot no visu Mozambikas beidzot ar varakļāniem.